iebraucam lietus zonā. Izbaudam Ungārijas lietu. Ungārijas lietus ir savādāks, viņš ir ungārisks. Paskat kā gāk. Telefonā ceļu labāk redzēt nekā caur lūk, nekā caur acīm. Priekšā mašīna braucošā ieslēdz avārijas signālu, avārijas gaismu. Mēs arī tāpat ieslēdzām. Mēs tāpat izdarījām. Aizinu. Aizmugurējam arī? Jā, aizmugurē arī mašīnā ir avārijas signāls. Jā, aizmugurē braucošā. Māsa pamanīja, ka uz mūsu gultas caur lūku bija ūdens. Noklājām uz gultas kempera logu termo aizsegus, lai nemirkst matracis un gultas viļa, un meklējām tuvāko stāvlaukumu, lai novērstu ūdens tecēšanu. Jāskatās, kas tur noticies. Upe Murra! Murra! Un mēs esam Horvātijā, jā? Meira. Hrviska. Hrvatska Respublika. Hrviska. Uz 90 jābrauc ārpus. 30. VC un B. Jāpaņem karti. Kur jānospiekšu? Kur? Šitās cenas nopušēt. Kur ir karti, ja jūs spiegu? Nezinu. AV, kur augšā smagajiem mēs piebraucam. Nepareizi? Nepareizi, drusku. Vai apakšā rekur poga? Kur? Vai tur izņemt? Tā, paņem. Principā sanāk tā, nospiesti apakšā pogu. Tu dzirdi, ko tev saka? Nostājām Horvātijā. Stāvlaukumā mums Lūka saka laist un ritīgi. No, iķo tam. Nu, neko Aigars tur smukjā plūku, viss ir sataisījis, te tek lielā plātne. Lielā. Ar pašu lūku tur nav, kur iztecēt.
Tur vajag kaut kādu... Nu, silikants vajadzīgs, pareizi. Speciālo, kas ir kaut vai logu silikonu. Jāpacer tā plātne mājas ir augša un jāuzsadina riktīgi uz hermetiķi. Būs labi. Viņš savu sataisīja to, ko pašu lūku, bet neviens jau nav iedomāties, ka viņa tur var pati lielā tā lūkne. Tev labi sanāk? Turies! Turies! Saņemies! Mēs zinām, tu vari. Cik viegli man šoreiz bija izķemēt. Nā, tas un ātri. Paskat, cik tur skaisti. Šī ir Horvātija. Ceļš turpinās pa Horvātiju. Tādas zīmes jāievēro distance. Starp pulpiņām, jā, varētu būt. Ātrums 130, jā, jā, ja nemaldos bija. Priekšā kalns parādījās. Un neviens ir. Kaut kādi paukuriņi parādās. Ārā rāda 20,1 grādu. Jā, mums tagad nākamais mērķis ir aizbraukus Plitvice lejas, ne? Nu, Plitvice ezeru nacionālo parku. Tas ir viens no lielākajiem un vecākajiem nacionālajiem parkiem Horvātijā. Tas atrodas Kalnainā, Karsta rajonā, valsts centrālajā daļā, pie robežas ar Bosniju un Hercegovinu. Un nacionālais parks dibinās 1949. gadā. Teritorijā atrodas ap 160 ūdens kritumi, no kuriem augstākais ir 76 metri. Pēc katru gadu to apmeklē katru gadu ap 5 miljonus cilvēku. Daudz. Jā. Mēs tunelī iebraucām, nosaukums tur arī bija. Tunelī. Kameras ir. Biznes fiksē, kad iebrauc, bet cik ilgi laika izbrauc. Ja neizbrauc, bet kaut kādā laikā, kaut kad uzreiz es tādā rīdināšu parādā. Skaists skats. Visi kalni mākoņos. Vai var vispār saprast, kur ir mākoņi, kur ir kalni? Nē, kontūras kalnu var redzēt. Tas bija pirmais vai otrā? Jā,
sākās. Būs jau tev pēc rīka jau. Gluši vienalga. Ā, tur iespējams, ka būs skaidrā. Naudā? 70 eiro? 70 eiro. Nevar saprast. Ā, nē, 4,71 tur maksā. Tūlīt maksāsim. Cik tas būs? 8,60. Ar karti samaksāja. I varam braukt. Ļoti forši. Ideāli. Ļoti vienkārša sistēma. Tagad mēs iebraucām Zagrebā. Iedomājies, mēs esam Zagrebā. Zagrebā. Metro. Tas ir metro. Hotel. Tur ir iesniņa. Ai, ai, iesniņa. XXXL. Zaprauka rekords. Eiro 38. Un ir eiro dīzels, eiro 28. Eiro 28 dīzels, eiro 38 bija benzīns. Iebraucām degvielas uzpildes stacijā. Pildīsimies. Izrādās, mēs gudrinīgi pielējām ne no tās pistoles, pielējām dārgo degvielu. Tur blakus tajā kalandkā bija lētāks. Jā, gais. Ūdeni arī, man liekas, rādīja. Vodā. Ir? Vodā. Ir vodā. Jā, ir vodā. Tas man esam pa pilnai programmai saprauku, ja būs. Jā. Paskaties. Rakstīts ir. Zrakvada. Labi, tur laikam. Jau pieslēgties būs ar ko? Viņš zem spiediena, ka pieslēgtos viņam vajadzētu būt. Kā viņš ieslēdzās? Nu. Nav pārējais tev tādas? Jā, skatās kāda. Vai te ir aizlīmēt cieti? Iespējams, ka nav ūdens. Ā, kas tur ir? Vai tur? Kas tas ir? Tas ir putekļu sūcējs, ne? Jā, naudu iemet un izskatās, ka sūkt. Ā, te ir gaisa tikai piepumpēt. Braucam uz Lidlu. Lidls rekur ir. Pārkings ir, bet vai mēs te iegriezīsimies? Tad mēs neiegriezīsimies. Braucam uz stāvu vietu. Pēc 200 metriem pagriezieties pa labi. Rekur var iegriezt. Ir, tā ir. Mēs vienkārši mārīgi šitā varam nolikt. Tieši tā. Jūs neesmu nebraucis tāpat. Elektrotaksis. Braucam sastrēgumā. No Zagrebas jau esam izbraukuši. Rīpuši neko redzēt nebija ko. Stāv vietā pastāvējam. Izdzeram kafiju, iedam. Dodamies tālāk. Braucam uz Plitvices ezeriem vēl aiziet. Priekšā viss ir apmācies, tumšs.
dibeni. Priekšā tikko bija tāds lielais zibens. Viņi kaut kur augšā tur zibeņo. O, vējš! Lapas lido. Priekšā lieli lieti. Atkal mūsu gulta. Kādi gāši lietus. Mašīnas slēdz, kurš ava reikas, kurš slēdz. Niklas lukturi. Tas pašlaik pie mums. Jā. Mēs esam Karlovačā. Bihač. Bihač sļuņ. Man ļoti patīk, kad uz asfalta ir sazīmēts. Gan pilsētas, gan nosaukumi, gan... Tāpat jautājums arī bija. Man liekas, ka nolaists bija par zemu. Telefons un es nenopildēju zibeni. Skatīties, tur ir šeit.
Paskat, cik skaisti! Braucam pa šādu šauru ceļiņu. Nu jau visi tādi saspringti. Rāda vēl 650 metri. Rāda, ka cešies pāri tiltam. Lai gan ceļa zīme bija tupiks. Kemperi ir ielikuši, tad jau jābūt visam ok. Un atsauksmes arī ir. Protams, ka cilvēki skatīsies, ka šitai atkal kā tev reizi gudrinieki braucis. Nu, es no tālu. Vēl 200 metri. Aigar, atceries, kā tu toreiz brauci pa akmiņiem? Šeit ir vieglāk. Šeit būs vieglāk uzstumties. Kaņepes. Pīnē, papardes. Jā. Te var palikt tie, kas? Nu jā, te kā gadījumā. Vat te tu līk būs. Esam nostājušies upes krastā, mūsu kemperītis, vācieši arī ar busiņu pārītis. Un par šiem nezinu, no kurienes šitie tilts. Baigi dzidrais ūdens? Un rakstīts ir, ka 5 minūšu gājienā ir ūdenskritums. Tik vajag, kurā dzirdi? Jā, tiešām ļoti dzidrs. I ko tagad? I ko tagad? Paskaties, cik dzidrs ūdens. Cik tu paskat, kad ir resnas skūdras. Paskaties, kad ir tāds vielas skūdras. Jo, nu upēs ūdens jau. Jo, iet. Gan drīz uz ceļa. Bet nu ļoti skaisti. Vai ne? Mēs kamēr aiziesim uz ūdens, kritam atnāksim atpakaļ. Ceļš jau būs ūdeni. Mēs ejam uz ūdens, kritama skaņu. Rakstīs 5 minūtes un būsim pie ūdens, kritama. Izskatās super. Vajadzēja kumīnieku uzvilkt. Mēs vēl tiksim. Jo. Man krakši. Es varu pārpeldēt. Paskat, te jau straume. Te jau skaņa izmainās. Izskatās super. Priekšā klints liela. Cerams, nav zīmes, ka var būt nogrūmi. Mēs tā netiksim. Ei, taču netiksim. Visi pārpildes. Jā. Vienīgi izbasām kājām. Tas ir vienīgi. Dies ūdens silts. Bet, nu kūlīgs jābūt siltam. Nu ko? Briedam? Ir tā ir, bet nu briedam.
Velkam nost. Kurš krakšas, kurš vēl kaut ko. Au, as. Man šarti par īsu, pa garu tīs. Mēs brienam. Kas piens? Brien? Nav jau cik orijās, ja esam atnākuši. Nu tieši tā. Grēks neiet uz ūdenskritumu. Šeit ir skaisti. Soļojam tālāk. Te izskatās vēl kaut kas iespaidīgāks. Kādas krācas. Vēl. Kas par klinti. Kas iespaidīgi. Super. Nevaram uzkavēties. Mēs pie tās kīmšēram atpakaļ netiks, mums jau tā bija ceikā. Skats vienkārši fantastisks. Kas pie nam bail, ka mēs netiksim atpakaļ. Viss ļoti pārklūst. Bet nu šis fantastiskais skats. Tā viena dēļ bija vērts atnākt. Tā velkam nost, iesim basām kājām. Mēs varēsim teikt, redz, kā mēs mākam. Pa kalnu upēm staigāt. Vai? Riktīgi viss pārplūst. Mūsu šī vakara piedzīvojums. O, dziļums nepajokam. Man līdz ceļa galiem. Nu, galvenais, lai mūs neizskalo. Labi, ka mēs esam asfaltam tajā pusē. Lai gan arī tas var nebūt glābiņš. Pēc idejas varbūt vajadzēs stāties uz asfalta. Notiekas briesmu lietas. Aigars nu pat nācāt saka, ka te var būt šaize. Jābrauc prom, jo ceļš jau sāk iet pāri. Un tiešām ūdens jau sāk iet uz asfalta. Un tā mēs ņemam vagu no šajienes. Pabraucām mēs drusku augstāk kalnā. Vienkārši ieraudzījām te, ka arī varētu apstāties.